Mani sauc Agata, un šis ir digitālo prasmu podkāsts Akadēmijā, kurā mēs tiekamies ar visdažādāko industriju pārstāvjiem un ieskatāmies digitālajās profesijās. Šajā epizodē ieskatīsimies zinātnes pasaulē, konkrētāk fiziku profesijā. Runāsim par to, kā notiek molekulāro procesu simulēšana, ko spēj superdators un kas saista zinātni un mākslas pasauli. Kad pētām procesus, kas notiek mūsu organismā šūnās, ja nav iespēja to eksperimentāli novērot laboratorijā, ņemam palīgā skaitlisko modelēšanu, jeb datorsimulācijas. Vienkāršiem vārdiem sakot, pētīt dzīvi, bioloģiju ar fizikas rīķiem. Uz sarunu esmu aicinājusi biofiziku Igoru Dubaņeviču, kurš šobrīd kā zinātniskais asistents skaitliskajā biofizikā darbojas Jorkas Universitātē Lielbritānijā. Jau kopš skolas gadiem Igors bijis mērķiecīgs un aktīvs, darbojies Liepājas skolēnu domē un 2015. Gadā pārstāvēja Latvijas starptautiskajā ķīmijas olimpiādē Azerbaidžānā, izcīnot bronzas medaļu. Igors Dubaņevičs, Latvijā! Igors ir absolvējis Liepājas 12. Vidusskolu, pēc tam uzsāka studijas Latvijas Universitātes ķīmijas fakultātē. Tomēr tālākais ceļš viņu aizved uz Lielbritāniju, Jorkas Universitāti, kur viņš beidzis gan bakalauru, gan maģistra studijas biofizikā. Igora specialitāte ir biomolekulu simulēšana, starp citu. Igors kopā ar zinātnisko vadītāju Tomu Maklīšu pētīja koronavīrusu COVID-19 daļiņas un šī gada sākumā publicēja zinātnisko rakstu par vīrusu vājiem punktiem. Brīvajā laikā Igors labprāt lasa dažādu žanru grāmatas, kā arī dodas pie dabas. Liepājā mīļākās vietas viņam ir jūra un pie jūras parks. Tomēr lielākā aizraušanās un Igora sirdslieta ir mūzika, jo īpaši džez. Viņa interesē visu mūzikas aspektu, sākot ar teoriju un beidzot ar ierakstu. Sveiks, Igor! Čau, čau! Kā man iznāca sākumiņš? Iespaidīgs stāsts par tevi. Kā tas ir būt biofiziķim? Kas tas ir? Tad pašā sākumā es esmu fiziķis. Un sanāk tā, ka, nu, tu sāk tev tie pamati, ko tu apgūsti. Piemēram, skolā mēs mācāmies matemātiku, ķīmiju, bioloģiju. Un tad mēs varam pāriet uz kaut ko vairāk padzaļināti vienā priekšmetā. Un viens no veidiem tos apvienot ir paņemt bioloģiju, paņemt fiziku un samerģot tos kopā. Tā tad arī ir tā skaitliskā biofizika? Skaitliskā biofizika izmantos vēl metodes no datorzinātnes, lai varētu skatīties tajās lietās, molekulās, procesos, kas notiek kā ļoti, ļoti mazajos izmēros molekulas atomi. Nav iespējams to redzēt ar parasto gaismas mikroskopu, tādēļ arī cilvēki saka, ka skaitliskā modelēšana bioloģijā ir tāds kā supermikroskops, ka var paskatīties ļoti mazās lietiņās, ko ar acīm nevarētu ievērot. Kā tas gadījās, ka tu mainīji virzienu no ķīmijas uz fiziku? Vai tas bija savstarpēji jau saistīts, vai kā tu pie tā nonāci? Nu, vispār sanāca tā, ka vēl skolā tie bija tie droši, priekš manas divi priekšmeti, kuri, es negribu teikt, viņi konkurēja. Bet priekš manis es redzēju, viņi ir kā viena tā paša daļa no vienas lietas, vienkārši kā citātu stāsti. Tas ir kā stāsts par dabu. Un vairāk sanāca tā, ka aizraujos ar ķīmiju un vairāk bija rīku, lai nodarboties ar to. Bet, kad es jau studēju Jorkā, tad es sapratu, ka tomēr kā mana sirds ir vairāk pie fizikas, jo tur nevajag tik daudz atcerēties. Ja tu saproti tos pamatus, tad tu vari visu pats izvest no pašiem kā sākumiem. Kāpēc tieši Jorkas universitātes? Tas ir Anglija, tas ir prom? Jā, tas ir prom. Tas viss gadījās no tās olimpiādes Azerbaidžānā, ka es saku vairāk iesaistīties starptautiskās olimpiādēs. Un tur bija ļoti daudz cilvēku, kas studēja Anglijā. Es nezinu, vienkārši tā sagadījās. Un es pats biju domājis, ok, tad es arī studēšu Anglijā. Pašā sākumā es tēmēju bišķiņ augstāk. Augstāk. Es biju domājis, es studēšu Kembridžā, tā super universitāte. Iesim tur. Bet sanāk tā, ka es tur netiku iekšā. Un tad es vienkārši biju domājis, tad labi, tad pastudēšu pagaidām šeit Latvijā
Un tad jau redzēsim, kas tālāk notiks. Ar Jorku sanāca ļoti, ļoti smieklīgi, jo es tur vispār neplānoju studēt. Es pat nezināju, ka tāda pilsēta eksistē. Es vienkārši atradu, ka viņiem ir programma dabas zinātnēs. Un man tas ļoti iepatikās, jo tad tur studēt ne tikai vienu priekšmetu, fizika, ķīmija, bioloģija, kā notika, piemēram, skolā, bet tas viss ir kopumā un varēja izvēlēties to kombināciju, ko tu pats kā, jūti. Un priekš manis tā kombinācija bija bioloģija, fizika un ķīmija. Un es biju domājis, ka es specializēšos ķīmijā un uz to viss tika vērsts, bet pēdējā mirklī es tāds klikšķis un es domāju, ka tomēr fizika ir vairāk universāla nekā ķīmija. Nu, lieliski. Bet kāda tagad ir tava ikdiena, kā zinātniskajiem asistentiem, pie kādiem projektiem tu strādā? Tā ikdiena ir ļoti līdzīga visiem, kā visiem IT speciālistiem tagad. Droši vien to arī strādā no mājām. Un man arī sanāk tā, ka visu savu darbu pagaidām es taisu no mājām, jo laboratorija ir Anglijā, un tās simulācijas tik veiktas uz klastera superdatora arī universitātē. Tātad tas ir kods, ko es rakstu, ar speciālām programmām, kas jau tika sarakstītas kādu laiciņu pirms varbūt 10-20 gadiem, un tas software, viņš tiek kā, attīstīts visu laiku, kaut kādu jaunu kā features tika ielikts iekšā, un tās programmatūras, viņas simulē bioloģiskās molekulas. Bioloģijā sanāk tā, ir tāda viena ļoti stipra dogma, ka struktūra definē funkciju. Kā proteīns izskatās, viņa tā shapes, tas arī definēs to funkciju. Bet nedrīkst aizmirst, ka tajā mikropasaulē ir arī ļoti svarīgi, ka viss kustās. Tā ir tā termiskā kustība. Un tā termiskā kustība arī aizkustina tos proteīnus, enzīmus, kas mums ir iekšā šūnās. Un tas ir tieši tas, ko es mēģinu simulēt, ir skatīties uz to, kā tās molekulas kustās, jo tas var pateikt mums ļoti daudz par to funkcionalitāti. Īstenībā diezgan iespaidīgi, bet tu ļoti labi izskaidroji, kas tad tas īsti ir, ko tu dari, bet paralēli tu ieminējies arī par superdatoriem. Mm. Kas tad tas ir, ko tas ziemā ēd? Kā izskatās superdatori? Nu, ne tikai ziemā, bet arī vasarā tas patērē ļoti daudz elektrības, un ļoti daudz elektrības arī aiziet, lai to atdesētu. Tas īstenībā ir kā milzīgs serveris, kur ir salikti kopā, nu, īstenībā ļoti daudz jaudīgu parasto datoru, ko mēs varētu izmantot mājās. Bet ne tikai viņi ir kopā un viņi ir daudz, bet viņi visi ir kopā satīkloti. Un tas nozīmē, ka mēs varam tās programmas laist nevis kā tādā lineārā veidā, bet visu paralēli. Un tas pātrina visu to procesu, kas, piemēram, būtu, kā tu jau minējusi, mēnesi, nedēļas, diena vai arī stundas. Uz ko ir spējīgs superdators? Sanāk, kad reizē darbojās ļoti daudz datoru, viņi pildi vienu un to pašu uzdevumu, bet tad tas sanāk, kad kādi ir tie uzdevumi tipiskie, kuriem varētu vispār izmantot superdatoru? Jā, tad sanāk, manā gadījumā es spētu tos proteīnus, biomolekulas. Mēs varam aproksimēt to proteīnu kā vienkārši bumbiņas. Ļoti, ļoti daudz bumbiņas, kur ir kaut kāda definēta masa un sava īpašība, ķīmiskā īpašība. Tās bumbiņas īstenībā būtu tie atomi, kas veido to molekulu. Un tad vienkārši sanāk, mums ir tāds tīkls no bumbiņām ar savām īpašībām, un mēs vienkārši mēģinām skaitīt to mehāniku, kā skolā māca tā Ņutona mehānika, fizika 8. klase, varbūt 9. Tā fizika ir diezgan primitīva un vienkārša, bet tur ir ļoti daudz to operāciju, ko mums vajag izdarīt. Un ko superdators dara, viņš tās operācijas paralizē. Tur arī vajag pieminēt, ka tiek izmantotas grafiskās kartes GPU,
kas tagad arī palika ļoti dārgas tādēļ, ka mākslīgais intelekts nāk iekšā, arī machine learning un GPU tiek piemērotas priekš tās, ka ļoti labi. Bet arī zinātniski to var izmantot ne tikai priekš AI, bet arī parastām skaitliskajām simulācijām. Kļuva nedaudz skaidrāks. Īstenībā kriptiņi daudz vairāk skaidrāks, bet tu sāki ar ķīmiju, tu pārgāji uz fiziku un tehnoloģijām. Mēs tagad runājam par superdatoriem, reku tu vari izskaidrot, kā tas darbojās, kā tas, ko tas ietekmē. Cik viegli tev kā cilvēkam bija apgūt to lielo apjomu ar IT prasmēm un digitālajām zināšanām, kas ir nepieciešams, lai vispār ikdienā darītu to, ko tu dari? Jā, tas ir ļoti labs jautājums, un arī būs tas stāsts par to, kā es sāku savu maģistra darbu. Nu, kā es pieminēju, es studēju bioloģiju, ķīmiju un fiziku. Tur arī bija bišķi kā matemātika, fizika, tas viss iet kopā. Bet man kursos nebija nekādas kā datorzinātnes vai programmēšanas, bet tā vienmēr man patika. Un, kad es jau kā pa laikam gāju studijās, otrais, trešais gads, es sāku vairāk ņemt kursu saistīts ar programmēšanu. Bet tomēr tas nebija tas, kas sagatavotu man priekš mana darba. Es nezināju, kas man sagaidīja. Sanāca tā, ka tie datori, superdatori, viņi nedarbojas uz Windows vai iOS, viņi vienkārši runā uz Linux. Un Linux ir nav pārāk grafisks, grafiska operatīva sistēma. Tādēļ viss notiek caur to command line. Un tas bija kaut kas jauns priekš manis pāriet no grafiskā interfeisa uz to command line interface. Uz melnu lodziņu, kurā ir jāraksta balda burtiņa. Un tas izpild komandas, kas iedarbina superdatoru. Jā, jā, un tas vienmēr šķiet, ka nu, neticams, ka tu kaut ko tur var ierakstīt, un tad tas ziņa būs aizsūtīt to superdatoru, viņš to visu uztaisīs, jo tu nevar redzēt to procesu, zin, kā jau Windows ar tik kaut kas tas lodziņš, viņš palielinās, un tūlīt jau 99% būs beigts. Veiks darbs, tad nu, tas bišķi cits, un tas bija tas pāriet no viena interfeisa uz otru. Tas bija kaut kas jauns. Arī lieta ar jaunām tām programmām. Piemēram, pirmā programma, ko es izmantoju, lai taisītu tās simulācijas, tika rakstīta Fortranā. Un Fortrans ir diezgan vecs kaut kur, man liekas, 77. Gadā tika tas dibināts. Programmēšanas, kā bija, language? Programmēšanas valoda, jā, viena no pirmajām, man liekas, ja ne pat pati. Kaut kas aizsākum, tur. Aizsākumu vispār jā, programmēšanai jā. Kā tādā. Jā, un tā tika, kā specializācija bija tieši priekš zinātnes, jo viņš nav pārāk user-friendly, bet ļoti efektīvs. Un tas bija kaut kas jauns, ko man vajadzēja iemācīties. Pāriet, piemēram, no Javas, Pythona uz Fortranu. Bet it kā tie pamati visi ir ļoti līdzīgi. Kamēr mēs vēl esam pie izaicinājumiem, kas ir tādi lielākie izaicinājumi vai tāds, šitas būs grūti vai šitas bija grūti? Ar ko tu sastopies darbā, kas ir tādi tiešām izaicinoši projekti? Tas bija datu managements un projekta vispār managements, jo ir ļoti daudz failu, ar kuriem jāstrādā, un tas logiskais flows, ka tu sāc ar to struktūru un beidz ar milzīgiem failiem, kuri var būt daudz gigabaitu lieli ar kustību trajektorijām, ir tas diezgan kāds garš process. Un lai to visu uztaisītu tādā veidā, ka cilvēks, kuram nav iepriekšās zināšanas par piemēram, bioloģiskām simulācijām, varētu paņemt šos datus, failus un atkārtot to eksperimentu. Priekš manis tas bija izaicinājums. Bet zinātnē vispār tagad ir tāda neliela krīze, par kuru neviens nerunā, ir par to rezultātu atkārtošanu. Jo ir sanāk tā, tu uztaisi to eksperimentu, saņem nu, vienkārši burvīgos rezultātus, skrien ātri, lai tos publicētu kaut kādā krutā žurnālā,
Bet pēc tam, pēc gada, tev sāk nākt e-maili un cilvēki saka, mēs izlasījām jūsu zinātnisko rakstu, bet mēs nevaram atkārtot tos rezultātus, vai jūs varētu mums aizsūtīt tos failus. Un ja tie faili nav pareizi sakārtoti, tad cilvēkiem būs ļoti grūti atkārtot tavus eksperimentus. Un tad sanāk tā, ka kā zinātne viņi stāv uz vietas. Un tas ir tas, pie kā es tagad pievēršu vairāk uzmanības, lai tos eksperimentus varētu datoriski atkārtot. Cik interesanti. Tiešām ieskat tādā zinātnieku izaicinājumos. Bet, ja mēs skatāmies no otras puses, kas ir tas foršais, kas ir tas labais, kas uzsita asini, kas liekas, vai tāpēc es daru to, ko es daru, kas tev motivē? Tas būtu tas moments, kad simulācijas ir beigušās, un tu analizē tos datus, un tad tu redzi kaut kas, nu, kaut kas ir neparasts. Ir, tu skaties, nu, tas kā make sense, bet tas nav tas, ko tu gaidīji. Un tie momenti, kad tu atklāji kaut ko jaunu, kā piemēram bija ar mūsu pētījumu, kad mēs pētījām koronavīrusa proteīnu, mēs arī to uztaisījām kā nu, joka pēc, jo visi kaut ko darīja ar covidu. Bet tajā spēlēšanās ar to bioloģiju, fiziku, simulācijām mēs atklājām kaut ko, kas īstenībā bija reāls. Nevis vienkārši skaitliskie rezultāti datorā. Tā kā tie momenti, kad tu atklāji kaut ko negaidītu. Un arī tas tiltiņš starp eksperimentiem un simulācijām. Ja ar mūsu simulācijām mēs varam virst eksperimentus pareizā virzienā, toties to laiku, kas būtu vajadzīgs pirms tam, kā sagriez, nu, nezinu, no 10 stundām līdz vienai, jau ir burvīgs rezultāts. Priekš manis tas arī, nu, tas ir tas, kas man palīdz un arī motivē taisīt to, ko es daru. Perfekt. Vai ir kāda mīta, par ko cilvēki runā, kas ir, ko viņi saka, bet tas īstenībā tā nav? Nu, tas droši vien lielais mīts ir par tiem zinātniekiem. Zin kā tādiem matiem, tie mati, kur ir augšā. Un tas, ka tas nav forši, un tas ir diezgan kā boring. Nav tas interesanti, aizraujoši. O, milzīgs mīts. Tas nav radoši. Jo tas ir kā matemātika skola, varbūt algebra, aritmētika, ka tev doti piemēri, un tev vajag vienkārši risināt. Un tad zinātnē mēs arī to daram, mums vienkārši dot sarežģītāku piemēru, un mēs atkal to risinam, kā atkal mašīnas to daram. Bet īstenībā tur ir tik daudz radošuma, ka pat mūzikā vai rakstīšanā, man šķiet, tas ir viss ir kopā, tur ja tev sanāk rast kaut ko jaunu zinātnē, tad arī tu var kaut ko rast jaunu mūzikā vai kaut ko tajā līdzīgā jomā. Fantastiski. Man liekas, šitas daudziem bija jādzird. Ir līdzīga mīta par IT nozari, ka tas ir garlaicīgi, tu visu dienu vienkārši skaties ekrānā, bet tur ir tādi mazi tādi sasniegumi, panākumi, iespēja sevi izvērst, jā, izpausties, paplašināt redzesloku, un tev ir līdzīgi un vēl pat raibāk ar visām tām lietām, ko var atklāt, jaunas lietas. Jā, bet šeit arī vajag pieminēt vienu lietu, ka tomēr vajag risināt tos piemērus. Es tagad atkal vēršoties atpakaļ pie skolas, jo vajadzīgi tie rīķi, ar kuriem operēt, bet kad tev tie rīķi būs, es teikšu tā, zem paduses, tad tu jau spēsi rast kaut ko jaunu, iziet ārā no tās paradigmas. Tu jau bērnībā zināji, ka tev patiks ķīmija, fizika, tādas lietas, kurā mirklī tu uzķer, biofizika, tas ir priekš manis, bet atgriežoties pie bērnības, vai tu jau tad zināji? Nē. Vai bija kāds norādes? Man Lego patika. To es gan atceros, bet tāds nekas saistīts ar zinātni vai ka es sēdēju pie enciklopēdijām un vienkārši studēju tās.
Tā nebija. Es vienkārši spēlējos. Datorspēles man arī patika. Bet nebija tā, ka es zināju, ka es būšu ķīmiķis vai fizikis. Tas viss bija neparasti priekšmais, ka tas sākās skolā. Negaidīti, bet ļoti dabiski. Ļoti dabiski, kad tas sākās 8. klasē. Tad 8. klasē jau bija tas klikšķis, sākās eksaktie virzieni, un jā, tas ir priekš tevis. Jā, tas pat nebija tas, ka bija priekš manis, bet tas man sanāca. Tas man sanāca, un es sapratu, ka, ja sanāk, tas ir jautri, ka tev kaut kas sanāk, tas ir vienmēr jautri. Un es arī biju domājis, ka, es to tagad daru, bet man nebija tāds liels plāns, tad es iešu studēt, vai es būšu profesors pēc N gadiem. Vienkārši tas man patika tajā mirklī, es ar to nodarbojos, un viss. Un priekš manis tas, ko es tagad mēģinu tagad atcerēties, vai dzīvot šādā veidā, nedomāt, ka, pēc 5 gadiem doktorantūra, pēc tam postdoktorantūra, kaut kas pēc tam būs. Nē, es tomēr mēģinu fokusēties vairāk. Tas man patīk tagad, es ar to tagad nodarbošos. Es nezinu, kas būs nākamajā dienā. Kas tev no skolas laikiem visvairāk noderēja tagad, ko tu atceries, būt labāk matemātika mācījies, vai būt labāk vācu valodu tur pieķēris klāt? Ir kaut kas, ko tu jūti, ka tas tev noderēja tagad, esot tajā profesijā, kur tu esi? Tu domā, noderēt tagad vai noderētu, ja es vairāk mācītos? No? Labais, uz abiem jautājumiem atbildi. Kas noderēja un kas būtu noderējis? Nē, tas ir tas, ko es jau pieminēju daudzas reizes, nevis tikai intervijās, bet vispār tie skolotāji. Un šeit man laik pateikt, ka baļšoja spasība Aļa Dmitrievni Jūriju Vladimiroviču. Tie ir manas ķīmijas un fizikas skolotāji. Un pie viņiem kaut kas burvīgs notika. Tagad es skatoties retrospektīvi, jo viņi tiešām bija gatavi strādāt ar cilvēkiem, ne tikai ar mani, bet vispār ar visiem. Un padziļināti iet tēmās, ko skolā tā nemāca. Un tas, kā viņi ticēja, ka cilvēks var to sasniegt, tas bija kaut kas, kas mani motivēja sēdēt mājās un studēt 2000 lapu grāmatu par organisko ķīmiju. Tagad man pat ir grūti apsēsties un atkal aiziet un paskatīties manas pierakstus, bet lai kaut ko tādu monumentālu studēt, tiešām skolotāji, tie bija skolotāji. Un tad vēršoties to otru, kas man noderētu. Uz ko likt uzsvaru mācoties? Tāds varbūt tagad klausās 8. klasē iet un domā, patīk tā tēma, bet kam pievērst uzmanību? Jo bieži vien mēs, kad pabeidzam, mēs jau reku man tas noderē, bet tagad iedod kādu padomiņu. Tips and tricks, ko skolā pieķert, lai iet? Man tā atbilde būs nepārāk aizraujoša, jo ir tā, ka tu nekad nezini, kas tev noderēs. Un es tiekārši teikšu, nodarbojies ar to, kas tev patīk, un tas būs pārāk viegli. Bet tomēr mēģināt, matemātika tas priekš manis tas kā pamats. Un man arī gadījās tā, ka bija tēmas, kas man vienkārši nepatika. Tā bija, nevis trigonometrija, bet stereometrija. Kā man tā nepatika. Bet es tomēr sapratu, ka vajag tās lietas izmācīties. Un beigās tu sapratīsi, ka tu to vari. Tu to zini un tu var to pielietot. Un tas palīdz ar nākamām tēmām, ka nevienmēr ir tā, ka tu nodarbojies ar to, kas tev patīk. Tā kā es vienkārši teikšu tā, ka ja tagad nepatīk, vajag vienkārši iziet tam cauri un būs labāk. Kāda ir tā nākotnes mērķi? Doktorantūra ir viens, bet varbūt ir kaut kas tāds zinātnes pasaulē, ko vēl vajag sasniegt. Kā tev pašam laikās? Jā, kaut kāds grand vision. Pirmais par to doktorantūru. Es joprojām, tāpat kā bērnībā, nezinu, ar ko es gribu nodarboties.
kā tā, viena tā lieta, ko, kam es vērstu savu uzmanību un laiku, bet tāpēc es arī gribu studēt doktorantūrā, lai padziļinātos kaut kādā vienā tēmā un jau to izpaustu, to, un nu, vienkārši saprast to, kas man patīk, vai tiešām zinātnē tas, ar ko es gribu nodarboties. Kas man arī patīk, un šeit arī Liepājas tehnoloģijas klasteris nāk klāt, ir sadarbība starp nozarēm. Un manā gadījumā tā ir akadēmija un industrija. Un es labprāt gribētu padarboties kaut kur starp šīm divām industrijām. Bet pirms doties tajā collaborationā, vajag apzināties vienu no tām. Un es plānoju to darīt akadēmijā, bet pēc tam mēģināt pāriet pišķiņ uz industriālo pusi. Tas ir tiešām vērtīgi. Un man liekas, ka nozarei un arī Liepājas kopienai, Latvijas kopienai kā tādai, tas būtu ļoti noderīgi. Vairāk sadarbības, vairāk zinātnes, tehnoloģijas un savstarpēji mijiedarbība. Tas Jā. Tieši tas, kas vajadzīgs. Bet tev kā cilvēkam, tev aizrauj ne tikai zinātne, bet arī mūzika. Vai tu saskati tajā kādas likumsakarības? Nu, kā jau pieminēju pašā sākumā, džēs, un nu, es nezinu kā tev, bet džēzu bieži vien asociēja ar improvizāciju. Un zinātnē arī notiek ļoti daudz improvizācijas. Mēs risinām tos piemērus, kad mēs esam universitātē, kad esam skolā, bet zinātne ir par to, ka mēs mēģinām atrisināt kaut ko, ko neviens vēl nebija atrisinājis vai atklājis. Un tur sanāk tā, nu, pēc definīcijas tev vajag kaut ko jaunu izdomāt. Un tu improvizē, tu paņem kaut ko no ķīmijas, kaut ko no fizikas, no bioloģijas, saliec kopā un mēģini izdomāt, vai tas man paskaidro kaut ko jaunu par to molekulu, par to sistēmu. Vai tas var palīdzēt izstrādāt jaunu tipu vakcīnu vai zāles. Un tur es to redzu to radošumu mūzikā un zinātnē. Vai tev ir kāda iedvesma savot? Kur tu smelies tik daudz iedvesma? Vai tev ir kādi cilvēki, kas tev iedvesmo? Varbūt gan zinātnē, gan džezā? Tas ir labs jautājums. Nu, zinātnē, priekš manis man... Iedvesma vienmēr nāks no maniem skolotājiem. Gan no skolas šeit Liepājā. Tas droši vien tas ir mans pamats. Nekur tas nepazudīs. Bet arī tie cilvēki, ar kuriem es tagad strādāju vai strādāju pirms tam universitātē, pašreizējais mans priekšnieks, Toms Maklīš, tie vienkārši tie cilvēki, kas... Vienkārši tic, ka tev kaut kas sanāks, pat bišķiņ tic, ka tev kaut kas sanāks. Un tas jau palīdz iemācīties kaut ko jaunu. Džezā, nu, viens no mūzikiem, kas man nāk tagad prātā, un jau nesen bija dzimšanas diena, ir Johns Coltrane's. Bija saksofonists, tenors saksofons. Un kāpēc viņš ir... tik neparasts, viņš tiešām apzināja savu instrumentu. Nebija tā, ka viņš aizgāja kā improvizēt uz skatuves un spēlēja visu kaut ko. Viņš studēja katru dienu. Tur arī tāda mīte, ka viņš eja gulēt kopā ar savu saksofonu, viņš bija tik noguris spēlējot. Un tiešām, zinot tos pamatus, ir vajadzīgi, lai kaut ko salauz teorijā un atklāt kaut ko jaunu. Skaisti. Bet šobrīd tu strādā Lielbritānijā, atrodies Latvijā, tev ir tā priekšrocība darboties attālināt, tai pašā laikā tu esi gatavs sadarboties, tu esi iestājies Liepājas tehnoloģiju klasterī. Kā tu saskati savu sasaisti un nākotni Latvijas kontekstā? Es ceru, ka kādreiz es varēšu atgriezties Latvijā un arī darboties šeit. Vai nu tas būs kaut kāds biznes, vai arī pētījumu universitātē, nu es to nezinu. Bet tas ir kaut kāds vairāk patriotisms, kas manī runā,
un tiešām ir ļoti daudz intelektuālo iespēju pie mums Latvijā, ko varētu taisīt. Bet es arī sapratu, ka pagaidām mans ceļš droši vien būs vērsts ārpus Latvijas, kad es kaut kur studēšu vai nu tālu ārzemēs, vai nu kaut kur tuvāk, tajā pašā Lielbritānijā. Bet lai atvestu to zinātni atpakaļ, bet pagaidām es tiešām nevaru droši teikt, kur es būšu. Nu, cerams, ka ceļa atvedīs atpakaļ uz Liepāju, uz Latviju. Mēs tiešām ceram uz to un novēlam, lai tas arī notiktu. Un arī, jā, kad tādas lietas, kā Liepājas tehnoloģijas klasteris notiek šeit, priekš manis tas bija pārsteigums kaut ko tādu atklāt, bet priecīgs redzēt, ka kaut kas pat maziņš, bet aug un attīstās, un vēl jau redzēt, ka ir daudz biedri tādu dažādu ekspertīzi, tā kā ļoti forši. Un mums savukārt prieks, kad ir tie cilvēki, kas darbojas, kas grib sadarboties uz to, tad viss arī valstās. Bet iedomāsimies, ka tagad kāds klausās, klasteru biedrs vai liepājnieks vai latvietis, meitene vai zēns, un domā, man patīk zinātne. Nu, patīk tās lietas, patīk dabas zinātnes, fizika, ķīmija, nu kaut kas no tā, IT arī. Kas ir tas tavs padoms? Ko darīt, lai varbūt virzītu savu karjeru un domāšanu zinātnes virzienā? Pirmkārt, es teikšu, ka priekš manis tas ceļš, pat ja viņš uz lapas izskatās viegls, viņš nebija viegls. Un joprojām ir ļoti daudz jautājumu, ko darīt, ar ko nodarboties. Tā kā iet zinātnē tādā nozarē, kur nav tāds baigi labi definēts ceļš, ir grūti. Bet, ja tas ir tiešām, kas sanāk, un es jūtu, ka man tas sanāk, es vienkārši gribu aiziet tik tālu pa šo taku, cik es varu. Ja gan sanāks tā, ka nu, tas nav tas, kas man patiks, es vienmēr varēšu izmantot tos rīkus, darbošanas ar superdatoru, simulācijas, datu analīze, to es vienmēr varēšu translēt uz kaut kādu citu nozari. Tā kā padomi tikai viena, ka vienkārši mēģināt aiziet tik tālu, cik tev tas padonās. Un vienkārši, nu, kāds tev pateiks, ka, nu, varbūt nē, varbūt, ka tas tik šausmīgi, ka kāds var pateikt, ka tu esi meiteni, tu nevarēsi nodarboties ar fiziku. Tas ir ļoti skumji. Vajag vairāk, lai tiešām meitenes, sievietes iesaistītos zinātnē. Un tad jau vienkārši iet un viss sanāks. Skaisti. Ticēt sev. Jā. Sev. Un doties. Jā, un doties uz priekšu. Un vienmēr tad būs tie cilvēki pa ceļam, kuri palīdzēs. Nebūs tā, ka viņi tam, ok, iedos to darbu, algu un visu varēs dzīvot. Bet nē, viņi kaut kā pamazam tev palīdzēs, un priekš manis tas bija vienmēr svarīgi. Kad vienkārši pat cilvēks pateikt, ah, ok, nu, tu vari vērsties pie tā cilvēka, vai arī mēs varam drusciņ kā padarboties, pateikt, kas un kā. Nav tā, ka viņš man izstāstīja visu, ko man jāzina, bet ka kāds tic manī, tikai es sevī, tas arī palīdz daudz. Perfekt. Ok, tu esi izturējis šos jautājumus un tiešām paldies, atbildes bija, nu, tiešām vērtīgas. Un es domāju, ka noteikti kāds, kas vēl svārstījās un vēl domāja, kā tad tas tur ir, tas noteikti tagad cilvēks, viņš var apsvērt to iespēju iet darboties, jo tas ir interesanti, tas ir aizraujoši, radoši. Bet mēs tev nelaidīsim vēl vaļā. Tagad notiks jautājums speedruns, kurām mēs tev uzdosim ātras jautājums, un tu mums sniegs super ātras atbildes, un tas mums palīdzēs tev vēl vairāk iepazīt kā cilvēku, kā zinātnieku, un nu tad laižam. Jū. Ja tev būtu superspējas, tad kādas tās būtu? Tikai viena? Viena. Teleportēšanas. Ok. Kādas digitālās prasmes tu ieteikt apgūt tik vienam? Gids. Oh my god, ja man to vajadzētu izskaidrot. Tā sistēmiņa, kas vienkārši seko līdzi tam, kā tu attīsti savu kodu. Atkal griežoties pie atkārtot eksperimentus, tas kā tavs pieraksts
gids ir ļoti, ļoti svarīgs. Git versija kontā. Yes, jā, tieši tā, tieši tā. Super, to es negaidīju, bet liel, un īstenībā, jā, IT pasaulē visi īstenībā grozās ap Git. Bez Git vairāk jau nekā. Rakstīt īziņu vai pazvanīt? Uzrakstīt vēstuli. Ok, īziņu. Nē, labāk pazvanīt. Tā, paršāk. Mīļākā nedēļas diena? Trešdiena. Kāpēc? Varēja jebkurējā, bet trešdiena. Kāpēc, jā? Mums Jorkā džeza vakari notika trešdienās. Ok, viss pieņemt, atbildi pieņemt. Labākā produktivitāte tev ir no rīta vai vakarā? O, rītos. Meditācija, pastaiga vai izgulēties? Izgulēties. Suņi vai kaķi? Kaķi. Mac vai Windows? Es teiktu Linux. Windows. iOS vai Android? iOS. Kur ir tālākā vai interesantākā vieta, kur esi bijis? Bostona, Amerika. Ok. Lasīt papīra formātā vai datorā? Papīra formātā. Ko darīt lietainā dienā? Klausīties melanholisko džezu un dzert aviņu tēju. Skaisti. Mīļākais priekšmets, kad gāji skolā? Visi skolotāji satraukti klausās. Jā. Nu, es varētu pateikt, ka tā ir ķīmija. Tā bija ķīmija. Super. Tu izturēji. Tagad mēs tev pazīstam vēl par kripatiņu labāk. Un tiešām liels tev paldies par šo interviju. Bija ļoti interesanti klausīties. Paldies jums. Ja arī tu vēlies padalīties ar savu digitālo profesiju, raksti mums uz team@digipelv. Bet jau nākamajā epizodē parunāsim par animāciju izstrādi. Seko Atkadēji IT podcastam populārākajās podcast platformās, kā arī YouTube un Facebook. Tiekamies jau pēc divām nedēļām. Čau!